Es izstādīšu vienu darbu, kas jau tā ilgstoši bija tā, ka taisīts, un viņam viņš tā materializējies tādās lielās keramikās, ir, kas nav rādītas. Un pats tas centrālais darbā ir neredzams, tās ir ģenētiski modificētas cilvēku grebošanas sistēmas baktērijas, ko veica kopā ar mikrobiologu Jānu Liepiņu. Baktērijām bija tā īpašība tāda, ka viņas šķeļ celulozu. Un celulozu tad ir visa auga valsts pārtikā, un tad no parastās pārtikas mēs auga valsts varētu pa kādiem 20-30% vairāk uzturvielas iegūt. Tas tāds diezgan apšaubāms veids, kā risināt to pārtikas nepietiekamību nākotnē. Un tās baktērijas, jā, nu, tas vairāk ir tāds izdomājums, kaut arī viņš ir realizēts īstenībā, viņš ir īstenībā ģenētiski modificēts. Tāds jauns organisms, kas iepriekš nav bijis. Kad lūdza iedod kaut kādu attēlu no kāda Blumberga darba, ja, tad es iedevu scenogrāfiju, ko Blumbergs bija taisījis kaut kad 70. gados. Tā man tiešām bija iespaidojis, ka es mācījos Liepājā Lietušajā mākslas skolā. Es nezinu, kā tā scenogrāfija varēja izskatīties īstenībā, kā viņa bija teātrī realizēta, jo tas tehniskais risinājums viņai bija, tā bija liela platforma, kas ir uz tādas centrālās ass, tā ka visa tā grīda svārstās. Un tas varētu būt ļoti interesanti, kā aktieri pārvietojoties, kaut kādus balansus meklē, un visu to grīdu varētu nostādīt arī tādā līdzsvar stāvoklī. Pa ko man ir diezgan liels šaubas, vai tas teātrī tehniski parasti tiek realizēts. Ja? Bet pat ideja jau pat pa sevīm bija ārkārtīgi laba. Šinī darbā māksla tad varētu būt tās mutācijas, kas izraisa pārmaiņas kultūrā. Man ir milzīgs kolhoza laiku šķūnis. Viņš gan nav apsildāms ziemās, tur ir augsts, bet platības tur ir pietiekošas ar kaut kādu labi iepakoti lielu formātu stāvu tur. Apskatām, kā jau mūsdienās ir atver mājaslapu un apskatās bildes tādās publiskās telpās patstāvīgi nekur darbi, man liekas, nav. Ja runā pa mākslu, man liekas, mākslu pati rāda telpu. Muzejs jau var, teiksim, būt arī tāpēc, lai sodītu nepaklausīgs mākslinieks, lai sakārtot visu kā būtu pareizi, nu, pēc kāda cita cilvēka uzskata. Nekad viennozīmīgi nevar atbildēt par muzeju. Tas ir tas, kas tiešām būtu vajadzīgs, tālāk ar tas pats process būtu ārkārtīgi svarīgs, kāds viņš top un par ko viņš top. Saiknes starp Gabrāna un Blumbergu veidojās tieši teātra aspektā, scenogrāfiskā aspektā, jo pats Gabrāns ir atzinis, starp citu viņi arī abi divi ir pēc izglītības scenogrāfi. Tātad, un Gabrāns ir atzinis, ka viņam ir ļoti tuva agrīnā scenogrāfija Blumberga. Tieši šis modernisms, ja, modernisms un vienlaikus arī sirreālisms, ko Blumbergs 70. gados ienesa teātrī. Un ir pat tādas ļoti tiešas sasaucas formveidē, kur, teiksim, Blumbergs brandā 75. gadā veido skatuves grīdu, kas, ietekmējoties, ja no cilvēka kustības, maina savu leņķi.
Tad Gabrāns ir veidojis brandu, kur debesis, kas ir viegli, veidots no viegla materiāla, ietekmēties no cilvēka kustības, tātad maina savu formu. Bet pats darbs būs, tā sasauca varētu būt vairāk tieši tajā atraktivitātes aspektā, tādā teatrālam aspektā. Darbā būs turpināta viena no Gabrāna jaunākajām darba sērijām food, tātad barība, respektīvi, kur viņš risina tādu sociālu problēmu, vienlaikus ar tehnoloģiskām problēmām, kā mākslā tātad, tas, tā sociālais narratīvs ir par šo pārdzīvotību un pārtikas patēriņu. Pie noteikta iedzīvotāja skaitos planētas, un viņš tur attīsta tādas utopiskas cilvēka ķermeņa attīstības vīzijas, teiksim, par kaut kādiem enzīmiem, kuri mainoties varētu radīt cilvēkā jaunas iespējas patērēt cita veida pārtiku, tā skaitā celulozi, bet formas ziņā viņš meklē šīs tehnoloģiskās iespējas, kā arvien pieslēgt mākslas darbu formām, un tas varētu būt šīs 3D aplikācijas un cita veida aplikācijas, kas, ko tehnoloģija savienojumā reālo telpu veido pavisam jauni veidā tēlus.